Labrīt, labdien, labvakar. Šis būs īsts video, lai palīdzētu pabeigt, kas neizdarīja pirmā praktiskā darba, otrās nodarbības uzdevumu, kurā mēs lielākoties pildījām no 15 uzdevumu saraksta 11 uzdevumu par šārem, jeb koplietojumu, un mapju failu tiesībām, security, kāda es saku angliskai permissions. Tātad, pirmajā nodarbībā, nu man te ir Windows 11, ja? Šis ir man mājas dators, es varu arī uz virtuālās mašīnas, ja? Bet tur man ir Windows 10, nu es tagad paspēlēšos Windows 11. Tātad, man ir Latvijas kods, tas ir forši, ka vairāk kā 100 valodās man šķiet, kad ir. Computer management ir datora pārvaldība, un tas tik brīnišķīgi, ka tas tā ir. Tātad, ko mēs iztaisījām users, te man ir administrators un power users, ar kuru strādāt, un tad uztaisījām member of grupā users, kaut kādus parastus lietotājiņus. Viņi raksturojas to, ka te ir noņemts ķeksis user must change password. Nu, reālā dzīvē jau tas ir labi, ka tā liek lietotājam, kad viņš aiziet tur pie savā datora, tad nomainīt paroli, un tad viņš skaidri zina, ka viņš vienīgais to paroli zina. Bet šeit negribas pieteikties sistēmā, jeb logoties iekšā šitiem lietotājiem, un lai viņus varētu uzreiz lietot pa koplietojumā resursu, tad vajag to ķeksi noņemt. Savukārt, ja ir paroļu politika, ka daudzas reizes mēģināta parola ir nepareiza, un tad ir kaut kāds skaits pārsniegs, tad parādās account disabled ķeksis. Ja tur varbūt video, es nezinu, varbūt nevar redzēt, te Windows taustiņš un plus, ja, tad te nav šis te pirmais ķeksis ielikts, ja, mēs uztaisījām tādus. Lietotājus, ja Windows taustiņš escape, es no tās lupas, ja magnify izēju ārā. Šeit es neko nemainu, es izēju cancel ārā. Ja, ok, mēs spiežam, tad, kad kaut ko mainam. Vēl mēs esam strādājuši ar local security policy, kurās, ko mēs te mainījām, tā, pēc tam pateikšsiet, vai ir labāk, vai nav labāk. Tātad, kad palielina, tātad ir minimum password lengths 9 simboli, bet labāk būtu 16, un must meet complexity, lielie mazie cipari speciālie enable, jā. Tad, ko mēs te vēl, nu, log failos kaut kas ir jāraksta, nu, vismaz tas pirmais logs, jā, log on events, nu, vismaz tas pirmais, jā, būtu jāraksta. Tad security options, ko mēs te darījām. Tā, control, delete. Do not require, disable, no, loģiski, matematiskā loģika ir yes. Tātad tas control, delete, do not, disable. Un tātad man trīs pirkstu kombinācija būs jāspiež, lai pieteiktos šajā datorā. Tad ir message title un message text, šis ir mans dators. Un organizācijas tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un arī privātā datorā kādreiz vienādi datori, bet tad kaut kur kaudzē samasti kādā izbraukumā un saproti, nu, kurš ir kura. Jā, un tā ir tā uzreiz, tā redzams, jau var būt. Šie te iestatījumi politikās mums ir, un vismaz divi lietotāji papildus ir izveidoti, un tagad ir jāizveido C diskā users, nu, latviešu versijai lietotāji, šārēta, jeb koplietota mape. Nu, es esmu ielogojies lietotāju imants, tāpēc tas profila mape ir izveidojusies, vēl kaut kādu imerfreju es esmu te palietojis, bet test 1, test 2 pieteikšanā šajā datorā nav notikusi, un tāpēc tā profila un mājas mape nav izveidojusies.
Bet šī ir publiska vieta. Ja te ir visādas publiskas lietas, tas nav svarīgi šai brīdī. C diskā users taisam mapi, kurai piemēram shared folder. Es esmu noņēmis nost everyone. Ja ir authenticated users, tad tos arī nost. Sistēma antivīrus, piemēram, un administratori ar pilnām tiesībām visām, bet users read list execute. Ja lasīt, skatīt sarakstu un izpildīt, dubult klikšķināt, ja palaist. Nu, tātad tai pamat katalogā lietotāji nevar taisīt miskasti. Tāda tā doma. Tieši tādas pašas tiesības man ir NetHomes. Tātad, kas te ir domāts? Ir domāts, kad šis te koplietotais folders ir pieejams no citiem datoriem mazajā birojā. Tātad līdz 20 savienojumi var būt, jā, tad darbinieku vai nu tik vai mazāk maksimums, ja 20 savienojumi darbstacijā var būt, un tā vai nu sekretāris vai atsevišķi stāvošā datorā, kurš varbūt ir printēšanas dators pie viena, var uztaisīt šādu koplietojumu resursu, un tā lietot, tur kaut kādus failus var sakopēt, tā pie viena viņi tiek arī rezervas kopijā taisīt, tā varbūt kāds vispār backupo to datoru, ja. Un tas, ka kaut kas svarīgāks ir divās vietās, tas ir ļoti labi, bet atkal netaisam šeit miskasti, un katrs pats savā mapē, pirms lietotajā test 1, mēs izveidojam mapi test 1, tur continue, ja, un tad ir noņemti te nost visi users, everyone, authenticated, un ir ar full control pieliks tas test 1 lietotājs. Lai nebūtu jāņem nost, tās tiesības tiem users, augstāk stāvošā folderī var pārlikt uz this folder only grupai users. Ja? Tās pārējās noņemt tajā augstāk stāvošajā, ja, mapē, tajā NetHome folders. Un users pateikt this folder only, ja mēs te tā vai gribam darīties, ja? Lai nav katrā mapē te jāmaina, es te varu ņemt tātad šo te atspējot pārmantošanu, un tad es varu pateikt this folder only, tikai šai mapē. Ja? Tikai šai mapē. Tas attieksies, kad lietotāji tur var, jā, lasīt. Un paskatīsim, kā tas strādās, vai nevajadzēs mainīt. Eksperiments šeit ir ļoti svarīgs. Un ja es te tā uzlieku, tad man pēc tam nevajadzēs tos users ņemt nost te no katra foldera. Nu, ja ir šausmīgi daudz, tad tas kaut kādu laiku ietaupa. Tad rādīsies tikai divi, un tas konkrētais būs jāpieliek klāt. Tad vēl mums ir ļoti interesants tas uzdevums. Foto mape vai izejošo dokumentu pavadzīmju, nu, kaut kāda tāda mape. Un šeit es advance, tad nu labi, sistēma administrators full control, pilnīga kontrole, useriem tās tiesības eju mainīt, nu viņam bez list read execute vajag vēl write. Ja mēs šeit ieliekam modify, tad nav nekādas jēgas tam creator owner, jo creator owneram jādod lielākas tiesības, tātad write, rakstīt pieliekam, bet ja mēs negribam, ka raksta ne tikai mapē, bet arī ķēpājās svešos failos, tad noņemam nost rakstīt extended, write extended attributes, tad nevarēs tos attribūtus mainīt, un tad to failu nevarēs saglabāt, ja? Nu tāds, viņš te rādās īpas special, bet tas nekas, un creator owner, ar modified. Creator owner ir jāatrod. Tā iebūvēta grupa, nevajag tādu taisīt, tā viņa nestrādās pareizi. Vajag atrast jau esošu creator owner grupu, meklējot, jā, kur nu mēs viņu te meklējam, jā, ja mēs te
te pievienot, mēs varam iet pievienot principal, un tad atlasīt, un ja es te būtu meklējis, tad veku es viņu atrastu. Es iziešu, es te vēlreiz nelikšu, es iziešu ārā. Es te šito nemainīšu, bet tātad ar modify tiesībām ir pielikts tās creator owner. Ja, te man jau uztaisīts. Un tagad es te paskatīšos, kā pieslēgties. Ja. Tātad tam te bija tās tiesības, bet vēl ir koplietojums. Advanced skatā, permissions. Jūzējiem vajag vismaz change mainīt, vismaz change. Ja, savādāk nevarēs rakstīt un dzēst pa šāri. Ja, tad tā šāri būs jau šajā vietā padarīta read only. Nu, ja mēs to gribam, tad gribam, bet šajā uzdevumā, pie šiem te 11. Uzdevuma noteikumiem, nu tas nedara, vajag to change. Ja? Un var pielikt administrators vai power users ar full control, bet tas aktuālais ir tas change šitiem te lietotājiem. Ja? Un tagad man vajag nokopēt, šitien ir datora vārds, un tas ir šāres vārds kā labelis, tas ir, nu tas ir tas šāres vārds, kas šeit ir iedots. Ja? Tu varētu iedot arī kaut ko citu, bet bez atstarpēm, un datora vārds arī, protams, ir bez atstarpēm. Jā, tu jau savādāk laikam nemaz uztaisīt nevar. Un es uz ZPC, jeb šīs dators, izpildu Map Network Drive, kas latviski, protams, saucās kartēt tīkla disku. Es šeit varu iekopēt vai izvēlēties, ja es jau, te datora vārda vietā IP adrese var būt, ja es te kādreiz kaut ko esmu tā darījis, ja. Ar kaut kādām adresēm slēdzies klāt iekšējām lokālā tīkla. Es serverim, jā, man te vienlaicīgi serveris bija domēna kontrolējis, ko es te demonstrēju attālināto mācību laikā. Un tad, bet, nu, te tagad pašsavienojums. Mēs it kā taisam, mēs it kā izējam ārā un ienākam atpakaļ pa tīklu, jā. Bet šitā varētu arī noblāk uz datoru birojā. Nu, ja tur tie DNS neiet un vārds neiet, nu, tad pēc IP adreses, tad ir statiskas IP adreses. Tātad jāpieslēdzās ar citu lietotāju, nu, jo es esmu administrators šeit, tad nav jēgas, saprotat, administratora tiesībām, ja? Es slēgšos ar test 1, un tad, kad es gribēšu pieslēgties ar test 2, man vajadzēs disconnect atvienot test 1, jo vienlaicīgi ar diviem lietotājiem, vienam Windows datoram no viena cita, šoreiz tas ir viens un tas pats, bet vienlaicīgi ar diviem nevar. Vajagā vispirms ar vienu, pēc tam pieslēdzamies ar otru. Ja. O, Windows 11 pat neprasīja divreiz spiest, ok. Ja? Tātad, kas te bija interesanti, nu, viņš tātad pie testa 2 netiek, tātad pie testa 1 viņš tiek, un viņš var kaut ko tur uztaisīt, un ja tas modifier ļauj uztaisīt, tad var arī dzēst, un tad tā uz pārbaudi interesants ir tas foto vai izejošie, ja te ir taisīts kaut kas ar testa 2 lietotāju, to nodzēst nevar. Jā, nu labi, te nosaukums test 2, bet es jau varu paskatīties details owner, veku man regojās, jā, ka tas owners ir test 2, jā. Un līdz ar to es to test 2 nodzēst nevaru, bet ja es tagad uztaisu kaut ko jaunu, tad es esmu taisījis, man te detalizēti rādīsies, ka es esmu test 1, redziet, ir owners, un es tad varēšu vekur šitā nodzēst. Ja? Un ja es gribu pārbaudīt, kā tas būtu, tad atvienoties, un es varu pievienoties ar citu lietotāju, Map Network Drive vēlreiz un pieslēgties. Pēc tam, kad es esmu atvienojis test 1, es varu ar testu 2, jo vienlaicīgi ar diviem nevar. Un es varu pārbaudīt, kā to test 1
failu es nevaru nodzēst, bet ja es te kaut ko uztaisīšu, nu jau paliek garlaicīgi tas pēc, tad es varu nodzēst visai skaidrs, vai šitām lietām jābūt. Un tās mapju tiesības ir screenshots, jeb ekrāna attēle, ekrāna šāviņa, man liek ekrāna attēle labāk patīk. Pirš atskaites, tad ja tu ir kādi septiņi apakšu uzdevumi, tad pa katru pa vienam, nu piemēram, un neviens jau netraucē arī tur divi logi uz ekrāna, vairāki logi un viens ekrāna attēls, ja? Un tā tu ielikt atskaitē un atrādīšanai, teiksim, te kaut kādi, cik šitas tu viss dod, nu visas atrādīšanas kopā 0,7 punkti, ja? Pirmajā darbā 1 punkts, otrajā 0,5 trešajā, un ceturtais jau būs Ziemassvētkos, nebūs jāatrādā, tikai jātais atskaita. Nu, es ceru, ka pa otrā darba šo te gabaliņu šitas jums būs palīdzējis, tā kā, nu, veiksmīgu strādāšanu.